Lai gan laikapstākļi vairāk atgādina pavasari, Smeceres silā sniega pietiek. Tur jau 4. reizi pēc kārtas notikusi prestižā Skandināvijas kausa izcīņa distanču slēpošanā. Sacensībām pietiekušies bija vairāk kā 200 profesionāli slēpotāji no 10 valstīm – Latvijas, Lietuvas, Igaunijas, Norvēģijas, Zviedrijas, Somijas, Šveices, Baltkrievijas, pat no Kanādas un Brazīlijas. Šeit tiešām ir ieradušies pasaules elites slēpotāji, kas daži ir startējuši, jau paspējuši startēt sačos, un ir šeit daļa ir izcīnījusi čempionu tituls pasaules junioru čempionātā šogad ir daudz pazīstami uzvārdu slēpošanas aprindās. Lai šajos pavasarīgajos laikapstākļos sacensības tomēr notiktu, dienu un nakti strādāts pie trases uzturēšanas darba. Faktiski dabiskais sniegs Madonas pusē nav uzkritis vispār, un trase ir veidota tikai no mākslīgā sniega. Laiks ir diezgan pavasarīgs, kā jūtam, bet nu par laimi šonakt neliels sniedziņš krita un visapkārt ir nedaudz baltums, nevis pelēcība ārpus trases. Tajās divās nedēļās, kad tika ārā bija -grādi, dienu un nakti tika ražots mākslīgais sniegs, tāpēc arī šeit ir iespējams slēpot un notikt šīm sacensībām. Trasi atzinīgi novērtē arī prestižo sacensību dalībnieki. Pašlaik trasa izskatās diezgan labi, ir diezgan mitrs. Šeit ir sniegs un priekš šiem apstākļiem trasa ir laba. Madonā esmu 3. Reizi. Uzskatu, ka šis komplekss ir labs dažādu veidu sacensībām. Varbūt vienīgi sprinta trases pēdējais līkums ir sarežģīts, to spēj izbraukt tikai daži sportisti. Tas ir vienīgais mīnus. Kopumā trases ir platas un labas kvalitātes. Sprintā brīvajā stilā vīru konkurencē dominēja Norvēģi, bet no dāmām ātrākās izrādījās zviedrietis. 1,7 km sprintā vīriem uzvarēja Hovards Taugpols, no dāmām 1,2 km sprintā ātrākā bija zviedriete Jenija Ēberga. Šodiena bija ļoti grūta, taisa lapjā krītošā sniega. Esmu ļoti nogurusi, bet dienu vērtēju kā izdevušos. Jau šajā nedēļas nogalē Smeceres silā notiks Sport 2000 tautas slēpojums Madona. Pieteikšanās līdz 21. februārim.